nebūs silta līdzā. Visu. Te būs saules puķis. Cerams, ka viņas paspēs izstiepties lielas un skaistas. Te būs gurķīši. Gurķelīši. Un te ir ugunskura vieta. Akācija kā. Gribēju paspēt akāciju, iefilmēt, kamēr viņa zied. Pie ugunskura vietas. Pie abām priedēm. Blak. Cēli zied. Te vēl ir ķirbīši, kurus iestādījām pie kociņiem. Sēklu bibliotēkā izšķilē teica, ka šie ķirbīši mīlot līst augšā kokos karāties. Tad arī uztaisījām viņiem tādu iespēju radījām šeit. Lai viņi lien kokos. Tā jau redzēsim, kas tie par alpīnistu ķirbiem ir padevušies. Tad jau redzēsim. Un ozolnīca, tur ir mūsu ozolnīca, ozolītis. Dimdaru, damdaru, ozolīti. Un tur ir nolīkušais bērs. Ir tiks lokanais, līganais. Tur ir pirts vieta, pamatie vielikti. Jā, un tad tur beidzot cerams ducinātājs nāk. Dūtieviņ, pērkona lietiņu sādu to lietu. Gulganam šnekatam, dūdodams dūdīni vientuļo rietu. Bet vēl te ir saulīte, vienī pusē ir zīli padebeši. Pīlādzīts glaužas gar ekli. Un šeit ir mans nezāļu spainis ar dakšām. Un purvīgais kaplītis. Un mēsli. Un šeit ir skaistā akācija. Ai, kā viņa smaržo. Un bitītes zum tajā. Zum. Bet ja nu būs lietus, tad jums bitītes jāskrien uz mājām. Ka jūs nesalīstat. Ātri gan viņa pārvietojas.
akācija ziedēšana pilnbriedā. Dindaru, dandaru, pērkonīgi.